Ir pagājis nedaudz vairāk kā mēnesis, kopš pret mani sākās rekets. Un līdz šim tas arī ir palicis pie četriem uzbrukumiem. Tad ar jauniem uzbrukumiem es neesmu saskāries. Un centrāls iemesls tam ir laikam tas video ieraksts no dedzināšanas nakts. Jo, nu, dažiem dzīvokļiem nu reiz ir pie ārdurvīm piemontētas video kameras. Un šādām kamerām mūsdienās ir arī tāda kustības sensora funkcija. Tātad, nu, no tā video ieraksta tiek parādīts, kurā laika brīdī notika kaut kāda kustība kameras priekšā. Un, nu, tā izšķirošajā vakarā tur šīs kameras priekšā bija redzams Artis Pētkus. Viņš skrēja zibenīgā tempā. Turēja rokā kaut kādu tādu tā kā pudelīti vai ko. Nu, es pieņemu degšķidrumu. Un to video gan es nepublicēšu, jo pirmkārt varēs, nu, pēc tā noteikt, no kuras kaimiņienes es dabūju šo video. Tas ir viens. Un, nu, es nevēlos viņas identitāti atklāt un kur viņa dzīvo. Un otrs puses varētu pēc tā video tad arī samērā viegli atklāt, kur es pats dzīvoju. Bet, nu, šis video manā namā samērā čakli cirkulē apkārt. Un, nu, mājā pa lielam cilvēki ir šo video redzējuši. Un zina, kas tas ir. Un tas Artis Pētkus ir, nu, pazīstams. Te viņš ir pazīstams, jo, nu, protams, ārdurvju dedzināšana, mēģinājums nodedzināt māju, nav kaut kas tāds ikdienišķis. Cilvēki par to satraucas, ir kaut kāda interese, viņas grib zināt, kas tas ir. Un, nu, tā iemesla dēļ tad arī viņš te neliena. Un kaut kāds viņš vai viņa bandas cilvēki bija saistīti te arī ar pagrabā notikušu velospēdu zādzību. Vienam pagrabam tika durvis uzlauztas un tika nozagts vēl pēc 2000 eiro vērtībā. Un, nu, es tad uz to galu padevu informāciju pēc kaimiņienas lūguma, ka, nu, vēl pēc vajadzētu ielikt apakaļ pagrabā un tad nebūs iesniegums policijai. Un policija tur sākotnē gan tika pieaicināta pēc tam, ka tas vēl pēc bija pazudis. Un, nu, tad viena cita kaimiņiena teica, ka tāds velospēds esot te Lombardā kādu dienu redzēts, ka tur esot bijis. Izrādījās, ka tas tomēr bija cits velospēds, bet interesējoties tieši par šo velospēdu Lombardā atklājās, ka tiešām ir noticis mēģinājums šo velospēdu Lombardā, kā lai saka, ietirgot, bet, nu, tie Lombardie ir bez jebkādiem papīriem to velospēdu vienkārši negribēja ņemt. Un tie, nu, puiši neatstāja tādu iespaidu, ka viņi tiešām godīgāši ceļā būtu šādu augstvērtīgu velospēdu ieguvuši, kaut kā sabijās, ielika apakaļ. Un ar to vismaz kaut kāda uzvara tika iegūta. Un, nu, izskanēja arī no vienas kaimiņienas tāds variants, ka viens no viņiem esot pat uz ārzemēm aizmucis. Nu, cik tam ir substance vai nav, to es nemāku teikt, bet, nu, es esmu novērojis, ka tāda intensīva uzglūnēšana man pie mājas nenotiek. Es pavisam godīgi saku, ka, nu, sākumā tā bija problēma, bet es vienkārši maz gāju ārā ļoti minimāli, centos palikt iekšā, un tāpēc jau arī tās durvis vispār tika dedzināts. Es būtu bieži visur pa nomaļām ielām staigājis, kur viņi būtu varējuši man dabūt rokā, tad, nu, taču nebūtu te pamata mēģināt māju nodedzināt. Vienkārši laikam ejot uz priekšu, tās izmaksas, kas ir saistītas ar uzglūdināšanu, vienkārši tas investētais laiks kāpj augstumā, un augstāk, un augstāk, un augstāk, un paliek kaut kādā punktā, tas viss arī samērā ekonomiski neizdevīgi. Kā visu šo vērtēt saistībā ar teoriju, ka, nu, aiz tā reketes stāv Paškauskas?
Es domāju, ka vienkārši viņš nesūtīja savus labākos cilvēkus, jo viņam nu, tas apdraudējums no tā kanāla ir samērā neliels uz doto brīdi. Ja? Viņš kaut ko iesāk, kaut ko, manuprāt, iegroza. Nu, es tagad nesadzirdēju tādus dziļus un substanciālus argumentus no cilvēkiem, ar kuriem es par šo esmu runājis, kāpēc viņš nebūtu. Ja, un es nu, savu viedokli pamatoju samērā detalizēti ar avotiem un visu ko. Un, nu, ja vienkārši cilvēks atnāk, nezinu, pasaka, ne, tā nav, tad nu, tas nav tāds pārāk substanciāls viedoklis, jo es savu viedokli balstīju uz virkni argumentu, un viņi savu argumentāciju faktiski vispār nevar. Viņi vienkārši saka, ne, tā nav visu, un nepamato savu viedokli. Tā kā tādu viedokli es neuztaru pārāk nopietni. Nu, es saprotu, vienkārši ir nav vairs tie 90. Un varbūt tā kapacitāte, tas muskuls, tādā formā, kā viņš toreiz bija, vairs nav. Ja cilvēki, kur toreiz darīja tās lietas, ir kļuvuši vecāki, varbūt nodibinājuši ģimenes, mēģina tagad dzīvot mierīgāk, viņiem negribas to darīt. Ties, un vienkārši tika atradis kāds variants, ar ko man te, kā lai saka, pabiedētu, mani ietekmētu. Nu, kaut kādā veidā viņš nostrādāja, kaut kādā arī ne, jo nu, faktiski to politisko darbu es jau netaisos pārtraukt. Uz to tas neiet. Un, nu, es domāju arī, ka pavisam pamatot stratēģiju būtu vienkārši nogaidīt kādu laiku, kamēr es palieku nepiesardzīgāks. Es sāku justies, ka, nu, man briesmas nedraud, un tad kādu dienu īstenot attiecīgās darbības. Ja. Tā būtu, nu, no kriminālās pasaules skatu punktu tāda, nu, samērā pieņemam teoriju. Policijas vēlme tur iesaistīties nav tāda sevišķi liela, jo, nu, viņu attieksme ļoti līdzīga, kā tur Jēkabpilī, ja godīgi. Tagad ir liels satraukums par to, kas notika Jēkabpilī. Šeit tā policija nestrādā tā baigi fundamentāli savādāk. Viņi tad drīzāk vēl saka, ā, jā, mums iecirknis ir sliktā stāvoklī vai kas. Nu jā, nu ielas te Dobele arī gana daudzas ir krietni neapmierinošā stāvoklī. Nu, cilvēki kaut kā arī pa viņām brauc, kam ir jāstrādā, kaut kā ar transporta līdzekļa vadīšanu. Tas jau arī ir spiests par šitām bedrēm te un to ielāpu tepiķi. Gatīties. Nu, tāda situācija mums ir daudz kur valstī. Tā kā to argumentāciju es tā tik nopietni neuztveru. Paldies, ka skatījāties!